Daudzviet Latvijā uguņošana par godu dažādiem svētkiem ir kļuvusi par tradīciju. Jēkabpils pilsētas pašvaldība ik gadu parasti finansē trīs salūtus, kas tiek izšauti Jaungada naktī, pilsētas svētkos un 18. novembrī. Tomēr ir iedzīvotāji, kuri salūtu finansēšanu uzskata par pašvaldību līdzekļu izšķērdēšanu. Pāris dienas pirms gadumijas sabiedrības iniciatīvu portālā manabalss.lv ir sākta parakstu vākšana par liegumu pašvaldību un valsts budžetus tērēt svētku uguņošanai. Iniciatīvas pārstāve Maija Priedīte uzsver, ka tā esot naudas izšķērdēšana un dzīvnieku biedēšana. Ko par svētku uguņošanu saka jēkabpilieši? Jauno gadu jāsāk ar kaut ko priecīgu un skaistu. Jūsuprāt, salūtu vajag? Jā, protams. Cilvēkiem prieks kaut kāds, tomēr svētki, svētku sajūta. Es nezinu, man suņu ir žēl. Mums gaudoja suņi, kad salūtu šāva. Bet salūtu tāpat es šautu vienalga. Cilvēki paši savu šautu, es nezinu. Man nav viedokļa par to. Ik gadu pēc svētkiem sociālajos tīklos tiek publicēti daudzi ieraksti par pazudušiem suņiem, kuri aizmukuši uguņošanas laikā. Paldies Dievam, šitam sunītim nav tas tāds liels uztraukums, bet esmu dzirdējis, ka arī tik suņi ļoti uztraucās un aizmūk no mājām. Līdz ar to rodas atkal problēmas, kā saka, bet to suņus atrasti un kā saka, arī tās patversmes tiek vairāk suņu pēc tam. Nu, tāpēc es saku, bet nu, es uzskatu, ka tā uguņošana nav vajadzīga. Daļa iedzīvotāju gan teica, ka pašvaldības rīkotā salūta aizliekšana diez vai novērstu stresu dzīvnieku vidū, jo svētkos pirotehniku šauja arī daudzas privātpersonas. Sevišķi tas vērojams Jaungada naktī, kad uguņošana dzīvojamo māju mikrorajonos ilgst pat vairākas stundas un biedē suņus daudz vairāk nekā pašvaldības organizētais salūts, bet finansiālo aspektu uzsver daudzi. It kā labi, bet nu naudas liela izšķirdēšana ir. Nu liela. Lai nepiesārņotu vidi, ietaupītu līdzekļus un neradītu stresu dzīvniekiem, vairākas pilsētas mūsu kaimiņu valstī Igaunijā 2020. Gadu sagaidīja bez uguņošanas. Jēkabpils pilsētas domas priekšsēdētājs Aivars Krabs pauž savu viedokli par iespēju nerīkot svētku salūtu. Piekrītu, kad izšaut pietiekoši liela naudas summa, un ja pa Latviju, tad izšaut ļoti liela naudas summa kopumā. Varbūt tas nav labi un no, gan no ekoloģiskā, gan no citiem viedokļiem, bet es arī biju šogad uz laukumu un redzēju, kad bija atnākuši tūkstošiem cilvēku pūlis, kam tiešām tas ir svarīgi. Tā ka tas, es domāju, par šo mums pašvaldībā ir jādiskutē, un es jau zvanot lielajiem masu mēdījiem teicu, ka mēs noteikti mēs ieliksim gan avīzē, gan mūsu portāla aptauju, ko tad mūsu iedzīvotāji saka, jā, nē. Tikmēr portālā manabalss.lv turpinās parakstu vākšana pret valsts un pašvaldību rīkotām svētku uguņošanām. Līdz 3. Janvāra pusdienlaikam par šo iniciatīvu bija parakstījušies jau vairāk nekā 2700 iedzīvotāju. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.